nezinu, ko filmēt. Ierakstiet komentārus, ko es filmēju. Nu, es tagad varu nofilmēt, kā sēdu mandarīnu. Es parādīšu jums tagad triku. Lūk, šī ir Sofija. Nav nekāds sakars ar triku, bet nu jā, šī ir Sofija. Aizdējiet un abonējiet viņas kanālu Roņa Roņa. Jā, rekur, jums parādīšu triku. Lūk, man rokā ir Oreo. Tagad. Noglausos. Un atpakaļ, kāds jau bija. Visiem priecīgi uz Ziemassvētkus. Jā, šodien ir Ziemassvētki. Un tagad es braukšu uz vienu vietiņu, kur mēs svinēsim tos Ziemassvētkus. Un jā. Tātad mēs esam Ziemassvētku ballītē. Un var teikt jau beidzās visa ballīte. Un es no vienas loterijas dabūju. Es nespēju noticēt, kā ar tādām lietām var pateikt, jā. Bet šajā klipiņā jūs redzēsiet, ka sēdu lakricu. Sofija, piestam labāk miskas klāt. Oh, jā! Ļoti garšīgi, vai ne? Dvīlīs, bet ārā miskastē. Dvīlis? Jā, paskaties.